Čau, Zinīgs, mēs te ilgi strādājām, šodien jau ir pulkstens, ir gandrīz 6. Mīgs man saka, izdomā neko interesantu intro. Es saku, es nevaru izdomāt, man jau ir šitā, jau viss nogurums. Jo kā jūs varat redzēt, kalendārs izstās šāds, mums tā kā pilnīgi pilns, šitā man liekas, kad 8 tikšanās bijušas jau. Angļu saturu mēs uzfilmējam, tā ir jaunumi tādi, ka mēs arī ekspandojamies uz Angliju, uz Anglijas runājušo tirgu. Un ir pāris jaunumi, ko es gribēju padalīties, pastāstīt. Mums apgrozījuma ziņā mēs pagājušajā mēnesī uztaisījām kaut kādus 24 tūkstošus. Tā kā nav tur rekords, bet tas nekas. Mēs sakārtojām daudzus procesus, kur es redzu, ka šomēnes, jūlijā, kas tad ir jūlijs, mēs noteikti uztaisīsim daudz, daudz vairāk. Un es gribēju parādīt, kādas lietas mēs darām, lai nodrošināt tā, kā Miks rādīja, kalendāru pilnu, ka mums ir kalendārs pilns ar tikšanām visu laiku, nepārtraukt tikšanās pēc tikšanās, tas ir šonēnēs, šonedēļ, ja? Nika, pagāt, skaties, Nika uzliec, kur, skaties, ja, pagājušā nedēļa, aizpagājušā nedēļa, aizpagājušā nedēļa, aizpagājušā nedēļa, un reka jūnija pirmā nedēļa, lai es redzētu, mums šis laika ir pilns, šis laika. Pirmā lieta, ko mēs izdarījām, mēs tāds sapratām, ka mums ir tāds tā kā pirms pārdošanas process, kad restīvi, mums piesakās cilvēki, mēs atstrādājām procesu, kā sarunāt tikšanās. Tā kā mums ir atstrādāts process, kā mēs sarunājam tikšanās. Jo mums ir tas process tāds, kad cilvēki piesakās uz video, un tad viņiem ir iespēja ieplānot sarunu. Ja viņi neieplāno sarunu paši, tad es vai kāds no maniem kolēģiem uzvan un saka, čau, kā jums soks, vai vēlaties ieplānot sarunu par X, Y, Z. Tad viņi saka, jā, nē. Ja viņi saka, jā, mēs sakam, super, lūdzu ieplānojam laiku. Tad notiek tikšanās. Tad nākšais process. Mums ir atstrādāts tikšanās process. Kā šīm tikšanām, kas notiek Zoomā vai klātienē vai, nu, sazinē vēl kā, ja? Ar telefonu arī varbūt. Kā viņas notiek? Mums ir atstrādāts process, kas ir saistīts ar klientu atvēršanu, ar, tā kā nākšais ir, tad piedāvājuma prezentācija. Mums ir tā kā trijās dēļās piedāvājuma prezentācija. Un tad ir, tā kā, noslēgšana un darbs ar iebildumiem. Un tā kā mūsu pārdošana šobrīd, ja mēs skatāmies tādā ziņā, ir trīs soļu pārdošana, šīs trīs lietas. Un tad šeit ir atstrādāts skripts, kā reāli nepārspīlē. Visu laiku mēs ejam cauri. Protams, ja klients atnāk no ieteikuma vai viņš atnāk, nu, kaut ko pieteicies, tad, protams, bišķi savādāk, ja? Bet, nu, šobrīd case for this case is like this. Nākošā lieta, ko mēs atstrādājām. Mēs atstrādājām tādu lietu, ka katram cilvēkam, piemēram, šī ir audra kartiņa, katram cilvēkam ir jātais atskaits par katru savu, tā kā, teiksim tā, nostrādāto dienu. Piemēram, Audrs mums sako līdzi, cik viņš ir novedījis tikšanās katru dienu. Piemēram, šis ir 27. nedēļa, tad ir 28. nedēļa. Viņam katru dienu mēķim ir jābūt vismaz 5 tikšanām dienā. Tas ir viņa mēķis dienā. Un tad citiem cilvēkiem, citiem, kas mums pārdošanai, ir mēķis sarunāt tikšanās. Mums tiek sakots līdz, cik tikšanās šis cilvēks sarunā. Un šeit šobrīd vēl nesenāk vienmēr izpildīt to mērķi, bet šeit mērķis ir apmēram 15 tikšanās jāsurunā ir dienā cilvēkam, kas runā tikšanās. Kas tiek runāts no jauniem pieteikumiem, no esošajiem klientiem un no zaudātiem klientiem. Piemēram, mēs izmantojam tos, kas ir zaudāti klienti, tā kā, kas zaudā. Tās ir tādi jaunumi, kas vēl, kā jūs teicu, mums iet visi angliski. Es palūkšu Mikam, lai parādīju jums, kā izstās angliski. Es nepārspīlēju, mums angliski vienkārši viss izstās tieši tāpat, vienkārši tikai angliski. Tā kā vienīga atšķirība ir, viss ir angliski, redzat? Te ir rakstīts, how to use systems to get more customers and improve sales conversion rate. In this training, bla bla bla, tu uzzinās to un to un to un to. Jā, es tiešām, es tāds varbūt neesmu enerģiski kā parasti, es tāds saguris ritīgi. Bet, jā, tas tāds īss video, mums ir, mēs beidzot pielikām, atnāc, Mika, apsties? Mēs beidzot pielikām tāfeli, mums tādā ir tāfeli pielikt, viņi ir pieskrūvēti, kur mēs tam visam sakojam līdzi, reku jūs varat redzēt. Un mēs esam uzlikuši sev jaunu mērķi, mums ir mērķis nedēļā 100 šīm tikšanām, ir mērķis nedēļā 20 tūkstoši apstiprināt darījumu, kas varbūt ne visi būs samaksā, bet vismaz apstiprināt nedēļā. Un mēneša mērķis ir 60 tūkstoši mēnesī, kur šobrīd mums vēl, mēs pirms atpaliekam no tā, bet tas ir mērķis, ja? Mēs tā kā sniedzamies pēc zvaigznēm, ja būs mēnesis, tad ir ok. Un reku, te var redzēt 27. nedēļa, kas bija pagājuša nedēļa un mēnesis pagājušās tas. Mums bija rekorda nedēļa, mums bija 20 tūkstoši apstiprināt darījumi, kas nav visi samaksājuši, lai es saprotu to, ir apstiprināt. Viņš teica, jā, Nika, davai darām, no kuriem mums apmēram 7-6% nolec, lai es saprotu, tas ir ok.
Izteikt piedāvājumu tiks uz 42,2 tūkstošiem un bija tikšanās 55 pagājušu nedēļu. Šodien ir 28. nedēļa, kad es filmēju šo video. Varbūt tu skaties citu nedēļu, ja? Tā kā ieraksti Google, what week is it, tu redzēsi. Un šitas jaunums, vēl viena lieta, kā es atradu šeit, mums ir ping pong tables, kas ir no Viktora. Mums tad ir jauni kolēģi, mums ir pievienojušies, nu šeit, šajā ofisā, mēs tad esam divi uzņēmumi, kas īrē kopā. Lai vienkārši izmaksas nav tik liels, un jā, un tad mums šis uzņēmums atnes vēl ping-pong table, tas ir rītīgi forši, tā kā mums ir ping-pong tables. Nereiz neesmu spēlējis, viņš jau tur stāv kādu pusmēnesi, man liekas. Tā kā jūs redzat, ka es viss dalos, mēs esam ļoti caurspīdīgi. Un tā pamatmēķis mums ir palīdzēt citiem uzņēmumiem piesaistīt klientus, ja tu to vēl nezini. Mēs palīdzam sistemātiski ģenerēt jaunus klientus. Mēs neesam vienkārši marketing aģentūra, kas taisa reklāmas un tur sociālos medijos ads manager. Nē, mēs ieviešam procesus. Tā kā jūs redzat man ar Pipedrive'iem, tā kā jūs redzat man ar Zapier'iem, ar ClickFunnel'iem, mēs visus tos procesus ieviešam. Un mēs pat ieviešam šādus procesus. Mēs palīdzam jums izveidot skriptus, mēs jums palīdzam visu kaut ko darīt tiem klientiem, ar ko mēs strādājam. Un ja tev ir interesē uzzināt vairāk, tad vienkārši aicinu ieplāno mums sarunu. Tāpat kā dara ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz uzņēmēju, kas grib augt un attīstīties. Vienkārši ieplāno mums sarunu, iespējams, mēs tev varam būt liederīgi. Mēs paši nepelnam miljonus, bet mēs ļoti ātri, manuprāt, augam un gribam augt vēl vairāk. Un šie rezultāti, ko es jums rādu, es neuzskatu, ka tie ir lieli rezultāti. Mums citi cilvēki komentāros parasti raksta, o, cik jūs tur veiksmīgi un tā, tas galīgi nav. Es uzskatu, mēs būsim veiksmīgi, tā ka mums būs miljonus plus gadā, plus mums būs peļņa vismaz 300-400 tūkstoši gadā, un plus mums būs atstrādāts process, kur tiem vienu dienas var nebūt un viss kārtībā. Un tā kā tad es uzskatu, tas būs tā kā veiksmīgs process. Tā kā jā, un mēs esam izsalkuši, lai augtu. Un ja tu gribi augt arī un uzzināt, kas ir tās metodas un veidi, kā mēs to daram un kā mēs palīdzam saviem klientiem, jo iespējams, es redzēju, mums ir tā, simtiem atsaugsmes, nu reāli daudz. Un tas ir tikai tāpēc, ka mēs reāli palīdzam šiem cilvēkiem. Un, ja tu gribi uzzināt, kā mēs tev varam palīdzēt, vienkārši aizies mūsu mājaslap www.nj.media.com, Nīderlanda, Japāna, strīpiņa, media.com, ieplāno bezmaksas sarunu un iespējams mēs sapratīsim, kā varam tev būt liederīgi. Tā kā jā, mēs esam ikas un sagruši, parašu tie video bišķi garāki, bet tā būs īsāks, nekas. Stay sharp, visi močiet, lai jums forši mēnesis un tā tālāk. Un vēl vien piebildi, tad, kad es pagājušajā gadu sāku, tā kā pagājušajā bija pilnais gads, kad es visu laiku tā kā darbojos, man daudz teica, Ziemassvēkos un vasarā, ai, tad visi klienti guļ, nekas nenotiek. Tas ir pilnīgākais blēņas. Notiek tā, kā tu pieņem. Un ja tu pieņemsi sev, kad klienti tajā laikā nepērk no tevīm, tad tajā laikā klienti arī nepirks. Lai tu saproti, mums vasarā būs rekordi katru vasaras mēnesi, tāpēc, ka mēs neticam tām lietām, mēs vienkārši ejam uz rezultātu, jo mēs zinām, kas nes rezultātu, un mēs mēram šo rezultātu rādītājs, lai to rezultātu palielinātu. Un tā kā vienkārši padomā par to no tāda puses. Vienkārši, ko tu pieņem savā prātā, tā arī bieži būs. Tā kā jā, stay sharp un tiekamies nākušajā video.